starpā sākosies hokeja skola Rīga un Liepājas hokejs. Komins ar Rīgu, šeit piespēja Kalņēņikam, būs metiens un te starp kājām. Tagad vēl viens metiens, te Rīpa izšļūk. Izšļūk ārā te Lazdiņam. Tagad man labi Freis met un trāpa Rīpa pa vārtu. Staviņu bīstams moments šeit no vārtu priekšas. Kremanis. Pārtot šeit piespēli. Labi šobrīd izskatās un teicam iespēju Kaļēņikovu. Kaļēņikovs te saņem Rīpu, velk vārtsargu uz tālo vārtu staviņu. Nu gandrīz jau Liepājnieki atkal guva vārtus. Nu, ņekļūdavs. 13 sekundes vēl palikšas līdz spēles beigām. Mēs iedomās līdz 16. beigām. Freibergs 7 sekundes. Metiens tur Rīpu trāpu vārtu stāvu. Šoreiz Rīdziniekiem uzsmaida veiksme. Liepājniekiem vairākums var. Būt vārts un izirzīties, beidzot tur vadībā un vārti. Tik līdz kā es pieminēju, tā Liepājnieki izvirzās vadībā. Un te izgājiens viens pret vienu. Freis, metiens, nespēj gūt Freis vārtus. Nu, ļoti labi šeit vārtos stāvē šajā brīdī Lazdiņš. Labi piespēle un bīstam šeit Kaļēņikovs varēja gūt. Savus 16. Vārtus. Labi pieturu korpus Ipa apgriežas, piespēlē Kaļēņikovs šeit jā, tālajā vārts stūrītī centās raidīt Ripu. Kaļēņikovs uzvar, Reimaņu metiens atver šoreiz to no Lazdiņš. Ķebus metiens un vārti! Ozoliņš. Labi, Ozoliņš nesteidzās. Un labs moments Rīgai. Zalāns, Zalānam divi metieni. Bīstam metieni īsā laikā. Nu, vajadzētu šo vairāk un beidzot hokeja skolē Rīgi izmantot. Tad arī būtu lielāka intriga šajā spēlē. Būtu tikai vienu vārdu deficīts šobrīd Rīgai. Un vārti šķiet, jā, īsti nesaprotamā veidā ieldo Rīpu vārtos. Vilmans šeit apspēlē labi Hodos un 2-1 izgājiens. Liepājnieki Vilmans metiens bīstam šeit no neērtās puses. Prohorenkovs labi nomāna, labs moments šeit Rīgai. Un tagad Rīga droši vien mainīs vārtsargu pret 6. laukuma spēlētāju. Palikuši 38 sekundes. Cīņa tagad vēl 12-10 sekundes. Vārtsargs nomainīs pret 6. laukuma spēlētāju. Metiens. Vārti! Kas par fantastiskām emocijām! Rīga izglābjās! Krīt kaudzē arī skatītāji gavilē! Fantastiskas emocijas hokeja skola Rīga arēnā! Prohorenkovs labi individuāli spēlē. Dodās uz priekšu individuāli Prohorenkovs. Un pārmet pāri Rīpu vārtiem. Nu, fantastisks moments Gļebam Prohorenkovam. Leps pret Jučeru. Skatamies! Jā, neizdodās Lepsam. Nekļūdās. Metiens notver šo metienu. Lazdiņš. Jučer labi te nomāna, bet Jučers ļoti acīgi izsit Rīpu. Mēs ieslidojās. Šķels pa vārtiem. Nē, parāda mājkustību un garām vārtiem. Uztais nelielu virāžiņu pirms tam. Un nepārspēj šoreiz Jučeru. Tadās uz priekšu. Un netrāpa. Un nomūk viņam Rīpa. Mārs Kaļēņikovs netrāpa Rīpu. Skatāmies, kā tad Andersonam veiksies. Un labi šeit nomāna Andersons. Vārts Demitars negūst. Lazdiņš nolasa šo epizodi un notver Rīpu. Skatāmies, ko tad Miškins. Būs uzvars vārds. Un Rīga svin uzvaru ar rezultātu 3-2. Pēc vēl smetienu serijā veiksmīgāki bija hokeja skola Rīga, izcīnot uzvaru ar rezultātu 3-2.